Ar tā dēvētā spaisa, iebojgālo narkotiku apkarošanu cīnās visā Latvijā. Redzot varas iestāžu bezspēcību, aktīvu darbību uzsāka arī iedzīvotāji veidotas iniciatīvu grupas. Šīs nedēļas sākumā pie šāda vielu tirdzniecības vietas Ogrē Tīnūža iela 18 tika rīkota protesta akcija. Pirmkārt, man uzrunāja paši mūsu puiši, kas pie mums trenējās, kad ir šāda lieta, kad vajadzētu kaut ko darīt. Un es arī piekritu, un mēs vienkārši atnācām, nostājāmies priekšā un neļāvām jauniešiem pirkt šīs te saucamās legālās narkotikas. Ja kādīgi, kamēr citās vietās cilvēki vietēji aktīvi arī vēršās par tām lietām, tad arī Ogrē nu, daudzičīgs, daudziem nepatīk, bet neviens neko nedara. Un tad mēs domājam, nu jāsāk kaut kas darīt, un tad atnāksim šeit un vismaz centīsimies atturēt cilvēkus, lai nenāk iekšā. Lai gan tirgotavas pārdevējs jau laicīgi bija pamanījies pamest telpas, tas neaturēja klientus no centieniem iegādāties šīs vielas. Vairums no tiem bija neizpratnē. Lai rastu risinājumu aprīļa sākumā, pēc vairākārtējiem pūļņiem ierobežot spaisa tirdzniecību, Valks augstākās institūcijas steidzamības kārtībā lēma par krimināllikumu grozījumu izdarīšanu, lai būtu iespējams saukt pie atbildības par šo vielu realizēšanu. Protams, kad tās izmaiņas ir ļoti būtiskas tajā ziņā, kad netiek atrunāts tieši subjekts, kas var to darīt, tas ir attiecāms uz jebkuru personu, kas gribēs vai vēlēsies gūt peļņu vai arī pati lietos un priekš tam vēlēsies gūt peļņu un izplatīs šās psihoaktīvās vielas, kas ir, kuru aprite ir ierobežota pat par to pagaidu lēmumu. Inga Mēkšāne piebilst, to, cik liels biedz tirgotājiem būs šīs izmaiņas, rādīšot vienlaiks. Tomēr policijas darbs nebeigšoties, tiks turpināta tirdzniecības vietu apsekošana un uzraudzība. Kopš 9. aprīļa krimināllikuma grozījumi paredz cietumsodus par aizliegtu jaunu psihoaktīvu vielu vai to saturošu izstrādājumu izgatavošanu, iegādāšanos, glabāšanu, pārvedāšanu vai pārsūtīšanu, realizācijas nolūkā vai realizāciju. Tādējādi par spaisa tirgošanu vainīgos varēs sodīt ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 2 gadiem, īslaicīgu brīvības atņemšanu, piespiedu darbu vai naudas sodu. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.